Re, viss ēters ir te! Lietusgāzes, atkusnis, sniegputeņi un sals. Tik dažādi laika apstākļi janvārī vienas nedēļas laikā nav novērot jau vairākus gadus. Un tas rada bažas lauksaimniekiem. Latgales laukos krājas liels ūdens daudzums un, mijoties ar kailsalu, tas var nodarīt postu ziemājiem. Pārplūduši koplietošanas grāvji, lielas peļķis lauku vidu un pārāk mitra augsne. Tās ir tikai dažas no sekām, kas radušās nokūstot vairāk nekā 30 cm biezai sniega segai. Tam uzreiz sekoja lietusgāzes, tad atkal sals un mazliet sniegs. Tik strauja mainība, turklāt nevien šonedēļ, bet arī ziemas sākumā, Latgalē raisa bažas par ziemājiem. Nav labi, ka nesasala zeme uzreiz uz slapjo zemes uzsniga sniegs un liela kārta. Ziemāja tur suta. Viņi patērēja savus cukurus, ko viņi sagādājuši ziemai. Nu, ir cerības, ka pārziemos. Bet tas mitrums, kas no augšas bija atkusnis, kaut kā ir arī? Nu, tur tajās slapjās vietās, redzat, kur peļķis. Tur jā, tur, protams, pazudīs. Nedēļas laikā zemē ir iesūkušies un kaut kur tālāk melioracijas sistēmām aizgājuši aptuveni 500 litri ūdens uz kvadrātmetru, kas ir tiešām ļoti liels ūdens apjoms. Latgalē uz laukiem tas ūdens ir vairāk nekā, piemēram, Kurzemē. Tas nav labvēlīgi priekš ziemājiem, bet droši vien arī pašlaik ir pāragris priest, kāda varētu būt ietekme tālāk uz ziemāju, teiksim, stāvokli. Zemnieks Vasīlijs Rasimēnoks kopā ar dēlu Ludzes novada piecos pagastos aptuveni 1200 hektārus zemes apsaimnieko vairāk nekā 10 gadus un līdzīgu ziemu neatminas. Šobrīd svarīgi, lai sniega kārta saglabātos vismaz 3 cm augstumā. Ja tagad tiešām būs pliks un kā februārī mums gadarīs gadās 25 grādi, nu, tad ir slikti. Vienu nakti viņi var paturēt, ja pliki. Mums zemniekiem nav ko par to čīkstiet, kā Dievs dot, tā arī būs. Vienīgais tur, kur ūdens stāv, protams, tur nekā nevar darīt. Tā ir melorācija. Šīs gads atkal izteikti parādīja, ka melorācija ir liela nozīme. Jā, nu, mēs redzam, kas notiek varbūt arī citos Latvijas reģionos, kur ir atkal problēmas ar ledus iešanu. Diemžēl nākamajā plānošanas periodā nav paredzēts atbalsts viena īpašnieka melioracijas sistēma rekonstrukcijai un renovācijai. Zemkopības ministrija ziņo, ka pagaidām pārejas periodā 10 miljonu eiro paredzēti valsts un valsts nozīmes meliorācijas sistēmu sakārtošanai, bet no 2023. Līdz 2027. Gadam atbalsts būs 36 miljonu eiro, lielākā daļa no tā valstī 3,4 miljoni koplietošanas meliorācijas sistēmu atjaunošanai. Lauksaimnieki gan vēlētos programmas ar melioraciju saistītu iekārtu un aprīkojumu iegādei, tā mudinot ūdens novades sistēmu atjaunošanā, iesaistīties arī uzņēmējus. Darbības dažādošanai vai līdera pasākumu, kur svarīgi arī dot iespēju uzņēmējiem dažādot šo te pakalpojumu un ražošanu laukos un sniegt arī, piemēram, melioracijas sistēmu sakārtošanas pakalpojumus. Jāicina arī pašvaldības varbūt aktīvāk iesaistīties un tomēr to nekustamā īpašuma nodokli, kas ir paredzēts arī infrastruktūras uzturēšanai, vairāk novirzīt taisni arī meliorācijas sistēmu sakārtošanai. Vēl bažas rada diskusijas Eiropā par meliorācijas objektu turpmāko likteni, piemēram, Briselē apspriež dabas atjaunošanas regulu un iespējams līdz 2030. Gadam daļu meliorācijas būs jālikvidē, lai pārpurvotu organisko augsni. Tas savukārt atkal ietekmēs ne tikai lauksaimniecību un mežsaimniecību, bet arī lauku iedzīvotāju ikdienu kopumā. Ausma Sprukta Kozule, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.